Viņam ir jāpazina. Leģenda? Korumpēts tirgo narkotikas. Mafija pasūtīja. Kur atrast? Sarkanā krusta slimnīca. 316. palāta. Kad? Šodien. Tulīt. Kāpēc tevi iesēdināja? Kam tu traucēji? Vienam ierēdnim. Augstrāngu amatpersoņu ņēma kukuļus. Viņš arī visu saorganizēja. Ir slikti. Moricam ir kompromāta kopija, un viņš atkal sarunājas tikšanos ar IDB aģentu. Labi, jā. Lai mēs būsim gatavībā, jā. Es no tā bandīta Lorenz rokas? Tas nu gan ir pēdējais, ko es darīšu. Labi, skaidrs. Saruna beigta. Dodos. Jūs zināt, ka jūs dēlam ir nepieciešama operācija? Jā, viņš teica. Ļoti dārga operācija, bez jebkādām kompensācijām. Kad mēs varētu sarunāt, kad jums ir piemērots laiks? Man jāpadomā. Labi, es piekrītu, bet ar vienu noteikumu. Es nestrādāšu ne Lorencam, ne Cooperam. Principa lieta. Cik vēl ilgi dienu skaitīsim? Brīvību pēc tam uz pusēm dalīsim. Rums man cīslās, plūdīs, bet pa īstām sevi jāmeklē būs vēl un vēl debesīs. Par dienu soli pienāk pat klāt, pat pienāk klāt. Tas var būt sāpēs, sāpēs pakrāt. Visi sakrāt. Ar vienu vārdu, vienu laimē var nesanāt. Nesanāt. Kā tu nonāci pie Mustangiem? Oi, kad man izmeta no policijas, es sāku strādāt par sargu. Nu, straikā. Visādi narkomāni zaga instrumentus. Un tad krabisienu dienu atbrauca, teica, ka vāc kopā komanda, ka es viņam esmu maidzīgs, un tā es no strādnieku vagoniņa nonācu te. Es apmierināts? Jā, kolektīvs ir ļoti labs. Un tie pārējie vīri, kas bija pie slimnīcas, līdzīgi atlasa? Nē. Tie ir vislabākie. Tur viens ir bijis Omegā, viens tur misijās, vēl kāds tur tajā Franču leģionā. Bet neuztraucies, nevienu bandīšu te nav. Un Krabs ir bijušais drošībnieks, ja? Jā. Un ko konkrēti darīja? Zini, viņš nekad nav stāstījis. Un kā tad viņš nonāca Lorenza pusē? Nu, vairāk jau Cooper. Cooperam uzbruka drošībnieki, Krabs nostājās vājāko pusē. Bet vairākas arī neko nezinu par viņu. Vispār nav pieklājīgi tā izprašanāt. Piedod. Vienkārši interesanti. Nē, tu jau vari prasīt, bet, nu, saprāt robežās. Jau, Lukas. Lukas zvana. Davai pats vēl uzliec skaram. Lukas Darova? Alē, alē. Kur tu pazūdi? Mēs tev meklējam, mēs visi kājās jau sacēlām. Man piesējās, te problēmas. Rīt atgriežos 11. Satiecēties ar Mustangiem. Jūt, ka killeri jau Rīgā. Pagad, kādi killeri? Ko tu murgo? Es tev saku, uzsēdās man astē, uzbruku, izdevās aizbēgt. Mašīnu apšautī, slapstījos, tāpēc man slēpsot pār robežu. O, blīn. Karoč, rīt tiksimies. Ņemiet apsardz. Es nopietni saku. Davai. No, es taču teicu, ka ir pilnīgi dica. Nu ko, pirmā, otrā, trešā kamera, nu, skaties un viss, nu. Mm-hmm. Jā, es ilgšu sensors, lai tur kaut kas uz kustību arī ieslēdzās, cēt, nu, goda vārds apnīka. Labi, es pārējo viņam izstāstīšu turēt mājās. Nu, labi. Jā. Apsiedza pirmo darbu dienu. Mm-hmm. Mustangi, katra godprātīgā policista patvērums. Un par ko tevi atlaida? Nē, es pats aizgāju. Kā tu nezināt, kādas departamentāra IT speciālista algas. Labi, puišas labprāt pasēdāt, iedzert tēju, bet, nu, jāiet mājās meistara gaida. Tev vēl nepabeidz to remontu? Nē, pabeidz. Samaksu gaidu. Jā. Neskaties sastajā? Nepatiks. Tā. Nepatiks?
Kāpēc nepatiks? Paskatīsimies. Sastā, jā? Ja? Sastā. Kas tas tāds? Mesija. Kas viņš ir? Lorenza ēna. Ko viņš te dara? Nu, tā ir Lorenza māja, viņam tur diezgan nemierīgi iet. Bet teicāt taču, ka nestrādājat Lorenzam. Nu, mēs esam apsardzes firma. Mēs sargājam visus. Mēs nešķirojam nevienu pēc morāls kritērijiem vai sociālā statusa. Ko tu dari? Pārbaudi. Izskatās pēc spridzekļa. Tu, blīd, mēs esi jebogu aizēju ar to kātiņu suņu sūdu pabaksti, blīd. Lai neesmu. Paskatīs, kas tas ir? Kas? Kas tas trauks, ne? Kaķina aizēja uztējis, varbūt, nezinu. Tāds dīvains. Ir 10 vai cik tur gadus atsēdējis, nav vēl sociālās iemaņas atgriezušās. Iekšā kamera nav? Nē. Interesē? Nē, vienkārši tāpat jautāju. Uzslēdz labāk trešo vipiņu. Un kas tur? Tā, kur izglābi. Nelī? Jā. No kogoņiem sargājat? No kā tad vēl? Trāpījām. Beidz, nav aktuāli. Viņa piemet nav tavai atbrīvošanai. Tiešām? Jā. Tas starp citu ietekmē arī krabi. Nu, tas ir viņš sāk domāt pozitīvi par tevi. Labāk nebūtu teicis. Neic, kas par labs cilvēks? Nē, es par Neliju. Es jau tā esmu parādos līdz ausīm, bet būtu parādā sievietē, tas ir pēdējais. Vai viņa ir parādā tev dzīvību? Beidz, vienkārši paveicās. Tev ir kāda versija, kāpēc no viņas gribēja atbrīvoties? Kaut gan. Baidījās, ka liecinās. Manuprāt, viņi visi ir paranoiķi. Viņiem nogalināt cilvēku ir kā nospiest vabola. Nu, labi, Lūkas ir atradies. Kas viņi tur medīja? Nezinu. Viņš domāja, ka līdz Latvijai dzīsies pakaļ. Paņemsim švabru un iztīrīšu. Jā, jā, tu paņem vēl zariņu, jā, pabaks to kakiņu tur. Ha, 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 ļoti smieklīgi, divi gudrinieki atradās. Jūs nesaprotat, mums stāv 3 tukšas fūras! 3 tukšas fūras! Domāju, pasaka, kas man jādara, lai tā situācija mainītos? Es nezinu, nezinu! Jāsagaida Lukas. Varbūt tas ir izslēdzīgs gemers. Tu tiešām esi kurls? Tu nedzirdi, ko es saku? Es taču teicu, ka uz viņu šāvu. Tu nedzirdēji? Nedzirdēji! Mēs sagaidīsim Lūkasu, viņš te apsēdīsies un pateiks, kas tur un kā ir noticis. Un tad mēs pieņemsim lēmumu, ko darīt. Jā. Atradīsim kādu, kurš Krievijā gribēs tirgot cīgas. Jā, jā, atradīsim. Tikai neviens taču nemeklē. Neviens! Tas tagad ir akmens manā lauciņā, jā? Es atradīšu. Painteresēšos, pazondēšu. Jautājums, ko viņš tādu izdarīs, ka viņi tagad grib novākt. Labi, ka uzstādījām tās kameru. Jā, jā. Jo neguli vairs. Es laiku skaties ekrānā, kā tad porņiku. kas par kamerām? Ķēniņš vazājas apkārt. Viņa cilvēks var atnākt.
Kāpēc jūs nevarējāt izlīgt? Nu, kāpēc jūs nevarējāt izlīgt? Kas jums maz problēmu dzīvē? It kā tu nezināt, kāpēc. Ķēniņš vazājas apkārt. Viņa cilvēks var atnākt. Kāpēc jūs nevarējāt izlīgt? Nu, kāpēc jūs nevarējāt izlīgt? Kas jums maz problēmu dzīvē? It kā tu nezināt, kāpēc. Viņš nesamokšāja. Labi, Lukas rīt uzradīsies. Cik uz viņam jābūt? Viņš no Maskavas kaut kā nelegāli līdz Minskai tika un no Minskas ar lidmašīnu šeit. Bez 2011. laikam. Vai Krabim vajag pateikt, lai viņš sagaida saviem cilvēkiem, lai nopietni izvērtē situāciju? Viss. Ko tālāk? Zvanu pa Krabim un braucam satikties. Klausies, varbūt... Varbūt bez manis. Kāpēc? Nu, es negribu. Nu, ko es tur darīšu? Pasaki Lukasam, ka apsardze būs rīt un izkārtība. Es gribu nedaudz pabūt viens. Labi. Sveiciens Ievai tad. Klausies, kādā sakarā tagad tu vispār to saki? Kāda Ieva? Kādi sveicieni? Priekš kam tas ir vajadzīgs tagad? Pag jums sūdīgas attiecības? Sūdīgas attiecības ir tev. Kāp mašīnā? Kāp mašīnā, es to saku. Sārturs ir dusmīgs. Jā. Neatradās? Rīt būs. Tad kas slikti? No, precīzāk būtu teikt, ka viņš bēg prom no Maskavas, kaut ko sastrādājis. Zvanīja? Jā. Gan visu nokartos. Jā, viņa tur killeri jau meklē. Pus Maskavu viņu meklē. Un tev nekas nenotiks. Kas? Killeri, slēpšanās. Tu arī esi kaut kā iesaistījis? Nē, man viss kārtībā. Manas fūris atbrauc, aizbrauc, viss kārtībā. Zini, ka es vienmēr pušu tev blākus. Jā. Zini, es kāreiz braucu šeit un atcerējos, kā sākās mans gangstera ceļš. Nē, es izstāstījis. Kā tas sākas? Nu, tas sākās ar seifu. Mēs ar Māri aplaupījām seifu. Māri nogalināja, tad man cietums. Cietumā ar Kūperu sapazinos. Izgāja ārā no cietuma Bračka sagaidēju ar savu jauno bandu. Lorents, Zīle arī aizgājis. Un tagad esmu atkal ceļa sākumā. Es nezinu, ko man darīt. Nu, tagad tikai bez cietuma, ok? Tu man esi vajadzīgs. Ļoti. Nē, nu, tu domā atkal man seifu uzzakt? Nē, nu, ja es zinātu, ka tur ir miljons, varbūt varētu arī pamēģināt. Nē. Es esmu ar tevi. Gan viss būs labi. Pagad tas ir kaut kas nopietns? Nu, Lukas izklausījās nobijies. Mums vajadzēs norganizēt eskortu no lidostas. Sagaidīsiet viņu tur. Un cikos? Jābūt 10. 11. Viņš ienāks pa vārtiem. Nu, labi, un tālāk? Uz Vipiņu. Aizdiesiet viņu uz Vipiņu. Pēc tam pie Lorenza.
Bet tikai uzmanīgā, jo var sakot killeri. Varbūt viņi jau šeit pat Latvijā un gaida viņu. Bet kā tad viņš pārvietos, ja viņi izsako? Es nezinu. Un patiesībā man vienalga, kā viņš savus pēdus slēpj. Bet kāpēc tas viss ir? Es domāju, ka pīpi dēļ. Tikai man neviens nesaka. Ka viņam kā uzkrēja virsū čečiniem. Labi, tas ir viss, ko es gribu teikt. Labi, pagaidi, ir jāparunā. Man taksis gaida. Nu, pagaidīs. Klausies, ko tev paņemt iedzert? Ja jau iedzert, tad jau nopietnas bazars, ne? Nopietnas, jā. Un tad skoču. Man nepatika, ka tu esi skumšs. Ko tu domā? Tā, par visu kaut ko. Atceros pagātni. Kas nošāva tavu brāli? Killers. Armands tāds. Pat vardu zini? Es zinu. Bet kas pasūtīja, nezini? Zinu. Kas? Sieva. Bet kāpēc? Kā kāpēc? Gribēja mantojumu. Mans brālis bija bagāts. Tad jau kucei paveicas? Nepaveicas. Jo? Nu, viņu arī nolika pie vietas. Izstāsti, man ir interesanti. Kas tu tāds esi? Man nekā nav. Man... Es tev pazīstu. Tu tas Kūpers? Kūpers. Tā, ko tu te dari, Kūper? Vācies ārā no manas mājas. Tu zini, kas es esmu? Tu zini, kādas tev būs nepatikšanas? Nē, tu to nezini vēl! Vispār nav! Tas bija par Normundu. Tas par Zīli. Un tas no manis. Personīgi. Tu viņu pasūtīji? Nē, pats. Sapratu, uzzināju un izdarīju visu. Kas viņš tāds? Tev labāk nezināt tādas lietas. Nevajag. Ar tevi, kas notiks, vēro, es arī tā izdarīšu. labi, nevajag. Man mazā Amazon iet. Filmas un seriāli mazāk jāskatās. Es to aizstāvēšu un mīlēšu. Nu, cerams, ka nevajadzēs aizstāvēt. Viss būs labi. Es vispār nesprotu naudas dēļ nogalināt, tas kaut kāds stūbums. Bet es jūtu, ka kaut kas notiks. Nav, es smaku sajūtu. Nu tā nerūna. Kas tā par depresiju? Labāk iedzer un atslābinies. Iedzer ar mani. Nu nē, es negribu rīti daudz darīšu. Labi. Stāsti. Vakar bija saķeršanās ar drošībniekiem. Ar drošībniekiem? Jā. Nu, viņi gāja uzdevumā, mēs viņus iztraucējām. Vai kā to saprast uzdevumā? Nu, novākt. Nu, veseli trīs pilnā ekipējumā un... Tā mēs viņus pārsteidzām. Pagaidu, es nesaprotu, man nestāsti kaut kādus savus sapņus? Es nopietni. Yeah.
nekādi nafiga drošībnieki. Mēs taču novācām Hubertu un Sudmelu. Lorenz ar pārējiem tika galā. Nodedzināja. Kādi nafiga drošībnieki? Nu, ir. Un tu zini, kam viņi strādā? Kam? Prokuroram Butkum. Blin, karjeru uztaisīja, ne? Pagaidiet, bet kā jūs tur gadījāties? Nu, Lūsis sargāja vienu cilvēku. Ieraudzīja aizdomīgu busiņu, pasaules papildu spēkus. Mēs ieradāmies un tur gaitenī ar viņiem saskrējāmies. Gan arī apšaudes sākās. Un kā tas izbeidzās? Viņi atkāpās. Nu, re? Es taču teicu, ka jātaisa apsardzes firma, lai varētu legāli ieroči turēt. Bet ko jūs apsargājāt? Stabil sēdi. Saki. Moricu. Kā tu sauvesties ar to mentu? Nu, Lūsis viņam palīdzēja tikt ārā, un tad viņš atnāca pie mums. Pagaidi, tu gribi teikt, ka Moritz tagad strādās pie Mustangiem? Jā. Pagaidi, kas tu galīgi esi galvas saspiedis? Ielaist Mustangos strādājošu kriminālu policistu? Viņu atlaid no darba. Nu, bet tad lai iet uz bezdarbniekiem, ne? Ko tu domā, ko viņš darīs? Okšķerēs! Sūtīs informāciju saviem draudiļiem, ne? Tā nenotiks. Metiņ nafiga laukā. Nē, Moritz strādā Mustangiem. Pagaidi, viņš nestrādās Mustangā? Strādās. Es nespoju, kas to mans vārds vispār neko nenozīmē. Paklausies. Viņš strādā un strādās Mustangā. Un jautājums slēgts. Nē, jautājums ir atvērts, dzirdi? Viņš nestrādās Mustangos, tu saprati? Afigeģi, blīd! Pavasarējām. Kā pateikt vārdus, viegli sirds, lai nesalūst. Kā ar tiem trāpīt dvēselē. Es atkal dodos pretī savām uzvarām, lai tepat no jaunā nepadotos, bet es izvēros beigt. Vieglāk samēloties sev, cik viegli kļuvis ir,